Re! Viss ēters ir te! Pasaules mēroga notikums piedzīvots Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars, kur vērienīgo Eiropas koncertu diriģenta Kirila Petrenko vadībā sniedz viens no pasaules labākajiem simfoniskajiem orķestriem Berlīnas filharmoniķi un solista Elīna Garanča. Tas ir grandios pasākums Liepājai. Liepāja kandidē uz Eiropas kultūras galvaspilsētas godu. Drīz būs žūrijas lēmums. Liepājā savu uzdrošināšanos uzcelt šādu koncertzāli ir radījusi uz nākamajiem 50 vai 100 gadiem pamatu kultūrai. Berlīnas filharmonijas orķestris dibināts pirms 140 gadiem, un 1991. Gadā tas ieviesa dzimšanas dienas tradīciju 1. Maijā rīkot Eiropas koncertu vēsturiski nozīmīgās kultūrvietās. Šogad jubilejas koncerts bija plānots Odesā, taču militārais iebrukums Ukrainā lika mainīt norises vietu. Mēs piedzīvojam vienu no vēsturiskiem koncertiem, tas nav tikai Liepājai, bet arī Latvijai un arī Baltijas valstīs. Un tam, protams, ir gan kultūras nozīme, kurā mēs esam pievienojušies tādām elitārām vietām, kur Eiropas koncerts ir noticis, kā Albert Hall zālē Londonā, vai tas būtu Prado muzejs Madridē vai Versaļas pils Francijā. Šobrīd mēs esam klāt arī šai saimai. Liepājā koncertam izvēlēto skaņdarbu autori iausti vienā kosmiskā gobelēnā – Valentīns Silvestraus, Leons Janāčeks, Žans Sibelius, ieskanas brīvības, ciešanu, tautas spēku un pašnoteikšanās tēmas. Gods iesākt koncertu dots komponista Pētera Vaska skaņdarbā Mūzika Dolorosa. Tas skaņdarbs radās no lielām ciešanām, lielām sāpēm. Tas ir manas māsas piemiņai, kur aizgāju ļoti agri pēc smagas slimības mūžībā, un lai varētu dzīvot tālāk, man bija jāuzrakstas šis skaņdarbs. Mūzika, redziet, ir emocija māksla. Savukārt izcilā mecosoprāna Elīnas Garančas sniegumā izskanēja Luciano Berio 11 tautas dziesmas dažādās valodās. Šogad Berlīnas filharmoniķiem pievienojās starptautiski atzītā latviešu vijolniece Vineta Sareika, izturot pamatīgu atlases konkursu. Šajā situācijā, kādā patreiz atrodas pasaule, ir ļoti grūti atrast vārdus, un mūzika ir viens no tiem medijiem, kas vistiešāk uzrunā cilvēci, un es domāju, šī programma bija fantastiski sastādīta no Kirila Petrenko puses. Tur ir gan cilvēcība, gan nacionāls vērtības, gan tā kopības sajūta, un tas milzīgais spēks, kādu var sasniegt, ja ir vienots mērķis. Neatceros, kad es beidzamo reizi simfoniskās mūzikas koncertā piedzīvoju tādu katars kā šodien. Vienkārši fantastiski. Ir ļoti svarīgi, ka mēs varējām šo te Eiropas koncertu pārēdīt no Latvijas, jo tas tomēr iezīmē mūsu Baltijas valstu tādu spēku, ka mēs varam uzņemt savus kolēģus un partnerus no rietumvalstīm un varam veidot kopīgus projektus un kaut kā aizsargāt arī garīgi, emocionāli ar mūziku, aizsargāt šo mūsu teritoriju un nodot tādu spilgtu vēstījumu tālāk pasaulē par solidaritāti, mieru, brīvību. Veneta Lesīte un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.